I'll draw you what I'm thinking of. Fun guessing games with Walter and Dude. Coming up on Baby TV. Plaukstas metiens vārti. Rezultatīva piespēle. Brīvsitiens. Dribls. Soda metiens precīzs. Divpunktnieks. Slaiss. Eiss. Viss ir spēlē. Olibet. Kā atpazīt kvalitāti acu mirklī? Pavisam vienkārši. Tev tikai jāatrod šī zīme. Lidlu. Lieliska kvalitāte vienmēr izdevīgi. Runā, ka dzīvē veicas stiprākajiem. Bet tikai pie Fenibet LV paveikties var katram! Fenibet – vieta tavai veiksmei! Noskaņojies saldam miegam ar kvalitatīviem tekstilu izstrādājumiem no Lidl. No 15. maija – mikrošķiedras satīna gultasveļa Livarno Home, sākot no 9,99. Trikotāžas palaks ar gumiju Livarno Home, sākot no 6,99. Kā arī flīsa piģāma sievietēm vai vīriešiem, tikai 14,99. Lidl – prieks atļauties vairāk! Nākamreiz dodies tieši uz Optibet. Vairāk emociju, bet bez nekā liek. Optibet. Vairāk emociju. Iepērcies par 20 eiro un saņem Latvijas hokeja spēlētāja kartīti. Un veikalos Maksimā nedēļas nogales piedāvājumi. Marinētās gaļas produkcijai 25% atlaide. Alum, pērkot vismaz divas vienības, 25% atlaide. Maksimā. Ejam, parādīšu, ko Klondaika sagatavojusi hokejam. Karstas meitenes vai karsti piedāvājumi? Mūsu karstie hokeja piedāvājumi izkausēs visu. Izņemot bijušās sird. Ienāc Klondaika LV. Te ir forši. Īsto tudišpīp nav iespējams sajaukt ne ar ko citu, jo tas pasaulē tāds ir vienīgais. Un tas ir klāt ar lieliem iepakojumiem un lieliskām atlaidēm. Cīziņi bērniem tīģerīši nākotne – 3,99 €. Maltā kafija Merild in Cup – 4,89 €. Kā arī konfektēm Rafaello vai Ferrero – 25% atlaide. Rimi. Ir ļoti svarīgi atklāti runāt par menopauzi. Tas nav beigas, tas ir sākums jaunam dzīves posmam. Tu joprojām vari justies skaista un pievilcīga. Par simptomiem, vismaz par tiem, kas redzami uz ādes, nav jāuztraucas, ja izvēlies pareizo kopšanu. Izvēlies Neovadiol no Višī. Tagad jau veseliem 600 produktiem esam samazinājuši cenas, lai tu savā grozā varētu salikt ikdienā vajadzīgo. Meklē sarkano eirozīmi un iepērcies. Iespējams par zemāko cenu tirgu. Kokosriekstu piens Fudo – 1,45 €. Pilngraudu tostermaize Beķera Rimi – 89 €. Kā arī sirs mozzarella formaggia – 1,35 €. Rimi. Pievienojies Mr. Green pasaulē. Tagad ar 300 bezriska griezieniem. Svētki spēles laukumā. Nē! Nē! Šovam mini pa trim sezonas noslēgums. Nā, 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 nā! Dziedāsim, priecāsimies un svinēsim sezonas noslēgumu. Oho! Mini pa trim. Piekdien, 9:10. TV3. Discover to talking about them. Join Bobby and Lisa Well also to talk about these things is about these steps. Yep, and guess what I learned? For Ramadan, people fast when the sun goes up. Or how about to make this man with these leaves? Yay! Join Lisa and Bobby Well also to race into finish line and their wins. Yay! Bobby and Lisa. Coming soon on Baby TV.